Madonas novadā atrodas unikāla dārzniecība, kas ir kā Latvijas augļkopības šūpulis. Tur galvenokārt audzēja ābolus, bumbierus, plūmes, ķiršus, arī ziedus. Darbs iedzēnos sākās jau 1937. Gadā un turpmākajos 60 gados kļuva par Republikas lielāko augļkoku selekcijas staciju, gustot atzinību arī ārvalstīs. Jebkurā ābelē, lielākajā daļā, nu, kas ir ļoti daudzās ābelītēs, kas ir mūsu dārzos, tās ir vai nu kaut kāda daļiņa, vai kaut kas ir izcēlies tieši no iedzēniem. Un saku, nu visos dārzos, visās ceļmalas ābelēs iedzēni dzīvos. 90. Gadu pārmaiņu laiku stacija neizturēja un savu darbību beidza. Taču šodien, pēc teju 30 novārtā pamestiem gadiem, iedzēni atzimst. Es ļoti, ļoti priecājos, ka atradās cilvēks, kas grib darīt to, ko vajadzēja darīt jau tad, kad notika visas lielās pārmaiņas. Gribējām izveidot sijā, lai te varētu kokaudzētavu, dārzi sakopti labi, jā. Nu, selekcija, protams, arī. Protams, tas neizdevās, jā, izjauca visādas intrigas un tam līdzīgi. Un tagad, kad Ieva sāk to darīt, jā, nu, tad prieks man ļoti liels ir. Lai arī Ieva Galiņa par šīs vietas saimniece kļuvis salīdzinoši nesen, šeit viņa vienmēr esot jutusies kā mājās. Kā mamma teica, es šeit jau pirmo reizi biju, kad mammai bija vēdera. Man vecāki abi bija ķīmiķi, un viņi dārznieki sazinājās ar mammu, jo mamma ar tēti strādā Mārcienā, un šeit bija iedzēni veidoja perspektīvu laboratoriju un uzaicināja kā speciālists mammu ar tēti vadīt laboratoriju un iekārtot. Un šeit bija arī ne tikai Latvijā, Baltijā nozīmīga laboratorija, jo veda augsnes analīzes, augļiem analīzes taisīja. Un nu, tad jau es tur tā kā mazs pintiķis, 5-gadīgs nāca, dzīvojos un blēņas darīju, jo kolbās bija skaisti visādi dažādi krāsu šķidrumiņi, kā rāda filmās, visur gāja pa tādām trubiņām un visādi šķidrumiem un milzu mikroskopiem, un viss bija ļoti interesanti. Es ceru, ka man pietiks spēka. Kā saka, mana mūža pietiks kaut drustiņu to atjaunot. Jaunā saimniece jau paveikusi vairākus atjaunošanas darbus un septembrī par godu iedzēnu 85. Jubilējai sadarbībā ar Madonas novadpētniecības un mākslas muzeju radījusi krāšņus svētkus, kopā pulcējot novada iedzīvotājus, viesus, bijušos stacijas darbiniekus un Latvijas labākos nozares speciālistus. Mēs savā darbībā tuvu bijām arī pirms tiem 46 gadiem, kad arborētumam Kalsnavā vajadzēja augstnes analīzes, un šeit Maija to darīja. Un tad mēs nācām uz šajieni blatoties, kā toreiz pienācās, un prasīja, no ar ko mēs varam padalīdzēt iedzēnu saimniekiem. Un joprojām šeit ir palicis daudz, kas no Kalsnavas stādītā, nu, labi, caur manu roku, jā. Tās lielās dzeltenās tūjas un tā kā vienmēr ir ļoti patīkami. Un vienalga kādu koku, kurš audzē, tam visam ir viena funkcija – darīt pasauli priecīgāku, labāku un šajā gadījumā arī garšīgāku. Tas bija pārsteigums un tāds patīkams atņēmums, ka te ir bijusi tāda pamatīgā selekcijas stacija. Prieks, ka nu, tāds, nu, tā kā aktualizēja to situāciju, notikumu. Atbraucām un domājām, jāpaskatās, kas ar tiem āboliem un bumbieriem notiek. Un, jo šis ir tas īstais laiks, domājām, varbūt arī varēs kaut ko degustēt un paskatīties. Un jā, tie ir ļoti brīnišķīgs dažādu šķirņu klāsts. Mēs arī kopā ar citiem apmeklētājiem, mums bija tāda maza ekskursija. Tas ir ļoti liels mantojums. Un ir prieks patiesībā, ka par to tiek runāts, ka ir iniciatīva to šo visu organizēt, to parādīt, savākt visu šos te profesionāļus kopā, kad neatstāt to tādā patvaļā, kad nu kaut kā tie iedzēni, bet par, nu, ka to visu atdzīvi, nu, to pat ir atkal dzīvi. Diskusijas, lasījumi, radošās darbnīcas, degustācija, ekskursija, koncerts un arī izstāde, kas stāsta par dārzniecības pirmsākumiem, vēlāk kara radītajām sekām, uzplaukumu padomju gados un devumu Latvijas augļkopībā. Tie trīs selekcionāri, kas šo vietu būtībā ir tā bīdījuši selekcijā, tas ir Aleksandrs Maizītis, kura šīs ir viņa vecāku mājas un uzaicinot skolas laika draugu Robertu Āboliņu, lai īstenot tādu savu mērķi par dārzniecības izveidošanu. Un tad būtībā tādu apstākļu sakritību pēc izdevās arī uzaicināt Rudolfu Dumbravu uz iedzēniem, un tad izveidojās komanda, kur pazīstamais simbols ir tas AMD burti, kas sastāv no viņu uzvārdu pirmajiem burtiem. Unikālākais noteikti ir tas, ka šie
Trīs kungi ieguldīja milzīgu darbu, zinot to, ka tos savus pēdējos darbu rezultātus nemaz neredzēs. Arī tāpēc tas izstādes nosaukums mums tika izvēlēts stādīt dāžu ticēt rītdienai, kas iet kopā ar Rudolfu Dumbrava teikto, ka selekcionāra darbs nav mērojams ar vienu cilvēka mūžu. Izstāde sakarā ar muzeja rekonstrukciju būs skatāma Madonas bibliotēkā no 10. oktobra līdz 6. novembrim. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.